Tūlīt uzzinās, kā izveidot savu mākslīgā intelekta aģentu. Tā ir super noderīga lieta. Te ir vienkārši piemērs. Katru reizi, kad ienāk e-pasts, tā saturs tiek padots uz mākslīgā intelekta aģentu. Tas izmanto ChatGPT modeli, lai apstrādātu šo saturu. Tas izmanto Google kalendāru un tas sagatavo un nosūta atbildes vēstuli. Pilnīgi patstāvīgi. Nodemonstrēšu, kā tas strādā. Es uzrakstīšu e-pastu adresātam robots@ambex.lv. Un saturs būs šāds. Labdien! Man nepieciešams izstrādāt apjomīgu web projektu print-on-demand biznesa risinājumam. Vai jūs to varat izdarīt? Andris. Nosūtam un skatāmies, kas atnāks atpakaļ. Un mums ir atbilde no robota. Skatāmies, kas iekšā. Paldies par ziņu no robots@ambex.lv. Labdien, Andri! Pateicos printeris par mūsu pakalpojumiem. Mums ir pieredze ar print-on-demand risinājumiem un varam palīdzēt ar šāda projekta izstrādi. Lai mēs varētu precīzāk izprast jūsu prasības un apspriest mūsu iespējas, es piedāvāju tikšanos trešdien, 23. jūlijā, 14:00. Tikšanās vieta būs tiešsaistes vidē Google Meet. Lūdzu, apstipriniet šo laiku vai iesakiet citu, ja jums šis laiks nedara. Ar cieņu, Ambex robots. No skaisti, tā kā burvestība pilnīgi. Un es redzu, ka man spīd seja, man ļoti karsti. Bet es negribu, lai domājat, ka mēs šādā veidā izmantojam mākslīgu intelektu, lai atbildētu uz jūsu ziņām. Tad, ja jūs sūtīsiet uz info@ambex.lv, jums atbildēs mūsu projektu vadītāja Zaiga, īsts cilvēks, superīgs cilvēks, kas rūpējas par to, lai mūsu komunikācija notiek labi un mums notiek labas tikšanās. Tad mākslīga intelekta aģents atšķirās no chatbota ar vienkāršu lietu. Mākslīga intelekta aģents spēj izmantot instrumentus, rīkus, spēj reāli kaut ko paveikt. Šajā gadījumā izmantotie rīki ir iespēja lasīt vēstules, iespēja nosūtīt vēstuli un iespēja izmantot Google kalendāru, lai saprastu, kur ir brīvās vietas vai veiktu rezervāciju. Platforma, ko es šeit izmantoju, ir N8N. Biežāk pacībā rakstu šos mākslīgā intelekta aģentus kodā, jo esmu programmētājs, un tur ir vairāk iespējas šādā veidā, bet tā kā es taisu pamācību, ir noderīgi jums parādu, kā to izdarīt bez programmēšanas vispār, vizuāli skaisti un viegli saprotami. Tāda schēma ir, ka tiek saņemts e-pasts, tas tiek apstrādāts ar aģentu uz ChatGPT. Aģentā mēs norādām precīzi informāciju, ko mēs gribam, lai tas dara, un es to rakstu cilvēcīgā vienkāršā valodā. To es asistents, kas atbild uz e-pastiem, uzraksta sūtītājiem pilnvērtīgu atbildi, uzrunā cilvēku vārdā un paraksties kā Ambex robots, izmanto kalendāru, lai noskatot brīvos laikus, piedāvā tuvāku brīvo vietu. Es norādu par informāciju par mūsu kompāniju. Būtībā, ja tu esi pareizi pieslēdz šos instrumentus, tad tu ar to runās burtiski kā ChatGPT, un tā vietā, lai viņš tev ieteiktu lietas, tas reāli var izdarīt lietas un nolasīt informāciju no īstām sistēmām. Gan jau jūs pamanījāt, ka šī nebija pilna pamācība, jo es savus video cenšos iekļaut 3 minūtēs, jo garāk jūs kaut kāpēc neskatāties. Tiklīdz kausēs garāku, skatījumi krīt nost. Kāpēc? Man liekas, interesants tēmas, bet neko darīt. Ja jums interesē, lai es par šo taisu vairāk video, uzrakstiet komentāros, un tad būs vēl video.